Ar vērienīgu koncertu Madonā noslēdzas no jau 24. Ģitāristu sesija, kas šoreiz sevi piesaka kā akustiskā sesija. Tajā piedalās vairāk nekā pussimts dalībnieku no visas Latvijas, tie, kuri vēlas pilnveidot savas muzikālās prasmes. Ģitāristu sesija ir pārtupusi par akustisko sesiju un notiek jau šeit Madonā 24. Reizi. Lai gan jāpiemina, viena sesija bija Cesvainē un četras sesijas bija Praulienā. Šeit var daudz ko iemācīties. Tā sajūta vispār kopā spēlēt ir īstenībā diezgan kolosāla. Visādus tādus kā akordus, visādus tādus kā štelles, kā mums pats skolotājs saka. Iemāca visu kaut ko, ja kaut kas nesenāk palīdz. Ģitāra spēle Ernests apguvis pašmācības ceļā un šāda veida sesijā piedalās pirmo reizi. Ģitāra ir daudz kas vairāk nekā vienkārši muzikāls instruments. Tas ir veids, kā es relaksējos un pavadu laiku. Tā, ka man nav ko darīt, es uzreiz ņemu ģitāru, kaut ko trinšķinu spēlēju un mācos. Savu draugu lokā es esmu viens no vienīgajiem, kas spēlē ģitāru. Taisnībā ir laba sajūta, jo viņiem arī patīk, kā es spēlēju. Un man ir lielāka drosme viņiem uzstāties, un no viņiem es gūstu drosmi, lai uzstātos koncertos. Savukārt Madonietis Jēkabs sesijā piedalās jau otro reizi, un kā pats atzīst, ar vērā ņemamiem iegūmiem no tās. Diviem reizēm, kad esmu bijis, es iemācījies daudz kā, tā kā socializēties ar citiem dalībniekiem, un tā kā kopā radīt darbus. Es esmu iedod labu iespēju tā kā jauniem cilvēkiem iemācīties instrumentus, un arī vokālus, un tas vienkārši visus tā kā iesaista. Mūziķi, kas mums māca, viņi ir ļoti labi, viņi zina, ko viņi dara, un viņi māk tā kā visus iesaistīt. Šī ir tā vieta, kur skolotāji mācās pasniegt savas gudrības mūzikā, un skolnieki, protams, ka klausās, un te ir tāda tā kā piramīda viens otram nodot tālāk, ir pa vertikāli, tātad notiek informācijas apmaiņa. Sesija ir akustiska, tas pat nav piezemētāk, tas ir varbūt pat dziļāk pamatos mēs ejam. Lai dabūtu uz elektro ģitāras, pieņemsim labu skaņu, jāsāk ar akustisko ģitāru. Šeit ir piecas klases, ukulele, vokāls, perkusijas un akustiskā ģitāra. Visvairāk dalībnieku ir tieši ģitāras klasē. Liela interese arī par koklis spēli. Šeit pirmām kārtām nāk jaunieši, kuri mīl kokli, kuri mīl mūziku. Un tas, laikam, šajā pasākumā ir visburvīgākais. Šeit satiekas radoši cilvēki, kuri grib kaut ko darīt, grib kaut ko veidot. Un, man liekas, tā ir tāda liela maģija, ko mēs šeit veidojam. Daudzi šeit ir ļoti lieli iesācēji. Un vislielākais pārbaudījums bija mazākajiem bērniem, kuriem, kā skolotāja Zita šeit Madonā, viņa saka, 40 minūtes jau ir izaicinājums, bet mēs dienā strādājam aptuveni 4 stundas. Un, nu, tas viņiem esam bijis liels izaicinājums, bet jaunieši ir apmierināti. Tāpat kā pieaugušie, kuri dalību sesijā vērtē no sava skatu punkta. Es iegūstu to, kas var muzicēt ar jauniešiem. Un tā ir atnākšana, tā ir kopā būšana, tas ir prieks. Un īstenībā es novērtēju, kad cilvēki kaut ko tādu dara gadiem. Viņiem tas ir vajadzīgs, un visiem gala beigās tas ir vajadzīgs šajā saspringtajā laikā. Un tā ir tāda sava veida meditācija, jo pozitīvais mums pietrūkst ikdienā, un šis ir tikai viens vienīgs prieks. Šeit liela nozīme, protams, ir piesaistīto pasniedzēju profesionalitātei, pašvaldības atbalstam, dedzīgajai komandai un kopējai vēlmei iegūt, apgūt un iepazīt. Ikdiena man, es pavadu mūzikas akadēmijā, studēju šobrīd 4. Kursā, apgūstu koklas spēli, strādāju Valmierā mūzikas skolā, kur arī esmu koklas skolotāja. Bet etnogrāfiskā kokla man ir sirdī. Es laikam dzīvē nāku ar to misiju, ka kokla nav tikai tradicionālais instruments, tas nav tikai folkloras instruments, ka mēs varam iziet ārpus rāmjiem. Mēs varam improvizēt, mēs varam spēlēt arī pop mūziku, rock mūziku un bišķiņi atvērt plašāku skatu šim instrumentam. Pasaulē ir tāda skaista pieredze spēlēt arī smago mūziku un popmūziku un rockmūziku unplugged tātad versijā uz akustiskiem instrumentiem. Mēs zinām skaistus piemērus no vēstures. Tie ir Nirvana un tie ir Eagles Hotel California, mēs varam tie tā spilgtākie, manuprāt. Taču mūzika jau tikai iegūst, kā cilvēks ar savu nodot savu bez elektrības iejaukšanās un draiviem.
Tātad šī gadījumā akustiskā sesija Madonā ir bez bungu klases, bet ir perkusijas, bez baļģitāras klases un bez elektroģitāras. Tātad mēs varam arī bez elektrības dzīvot šajā sesijā, ja kas. Ģitāristu sesija Imanta Pulksteņa vadībā tajā 4. Gadsimta garumā ir radījusi pozitīvu rezonansi. To atpazīst un novērtē. Nevelti ceļos Madonu mērojuši dalībnieki gan no Aizkraukles un Bauskas, gan Vēju un muzikantu pilsētas Liepājas. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.